Яндекс News. Добрый день, дорогие радиослушатели. Мы начинаем программу «Разворот» на часах 12.13. Сегодня приведу передачу я, Алена Борисова. Помогает мне звукорежиссер Евгений Копейна. В гостях у нас сегодня министр культуры Наурис Пунтулис. Здравствуйте, господин министр. Да. Сегодня наша беседа будет происходить в билингвальном ключе. Министр будет отвечать на латышском. Я буду задавать вопросы на русском. Но ради экономии времени мы сегодня откажемся от перевода. Поэтому я знаю, что нас слушают и граждане из других стран, не владеющие языком, латышским языком, поэтому для вас мы предоставим расшифровку этого интервью в текстовом виде на портале mixnews.lv. В этой студии неоднократно сидели люди на вашем месте, владеющие русским языком и не говорящие на русском, отвечающие на латышском. И я хотела бы уточнить, с чем связана ваша языковая позиция. Это прежде всего занимаемая должность, это принадлежность к определенной партии, в данном случае национальное объединение. Либо это ваши личные убеждения, но что превалирует? Pirmkārt, protams, tā ir valsts amatpersonas jautājums. Es esmu valsts amatpersona un šobrīd atrodas savā valstī, un es runāju savas valsts valodā. Es uzskatu, ka tā ir pareiza lietu kārtība, ja mēs runājam par valsts amatpersonu. Cits starpā varu teikt, ka arī tiekoties ar ārvalstu vēstniekiem, es izvēlos formu, kad es runāju latviski un šo ārvalstu vēstnieku runā savā valodā ar tulku starpniecību. Ne tādēļ, ka mēs nevarētu komunicēt savstarpēji angliski vienoties par kādu starpvalodu, bet tādēļ, ka man šķiet, ka tas ir simpātiski, ka es kā savas valsts pārstāvs, kā savas valsts amatpersona runāju savā valodā, un man ir patīkami dzirdēt, ja pretī valsts vēstnieks, kā piemēram aizvakar runā japāņu valodā, jeb kā piemēram vakar runā itāliešu valodā. Man šķiet, ka tas modelis man arī tīri cilvēciski ir daudz simpātiskāks. Вы уже не раз высказывались о своем отношении к русскому языку, говорили о том, что выступаете не против самого языка, против его самодостаточности, пытались объяснить травматическое такое отношение русского языка как инструмента вот, Российской империи. Также пытались рассуждать о том, что стоит ли переходить на русский язык там, с белорусом либо украинцем, которые не понимают на латышский. Говорили о том, что не хотели бы, чтобы в Латвии те люди, которые не знают латышского, не чувствовались, не жили здесь в полном комфорте. Я не хочу повторяться, я хочу сразу снять эту тему сегодняшнего эфира. Это все можно найти в интернете. Да, задам только один вопрос в связи с этим. Есть случаи или ситуации, когда вы переходите на русский или перейдете? Потому что известно, что вы им владеете. Es atzīšos godīgi, protams, es pārvaldu krievu valodu, varbūt ne ļoti labi, un kā reizes nacionālajā operā strādājot tiku izbrāķēts uz Ļenska lomu, un galvenais diriģents teica, ka viņam nesot vajadzīgs Ļenskis, Čaikovskajā operā Jevgeņijs un Ņegins, ka viņam nesot vajadzīgs Ļenskis ar igauņu akcentu. Jā, nu, protams, man... Žiūrētu, viņi igrāja Ļenskava? Nē, tā arī es netiku pie šīs lomas, jā. Un, nu jā, bet jā, es, protams, runāju krieviski, un tā nav tik ļoti principiāla attieksme. Šobrīd es esmu valsts amatpersona, un tad jau tā ir principiāla attieksme, bet sadzīvē, jā, man, ja man blakus ir kaimiņiene, piemēram, kura nerunā latviski, un viņa ir 70 vai 80 gadu, viņa ir cienījamā vecumā, nu es, protams, neiestājos pozā un nemēģinu ar uzspiest viņai, lai viņa par katru cenu runāt ar mani latviski, jā, viņi, protams, savstarpēji, viņi arī, piemēram, pret šo izturas ar cieņu, un mēs sasveicināmies latviski, un dažas pirmās frāzes, ko viņi zina, mēs parunājam, tad es pārēju uz krievu valodu, jo nu, tā nav tāda poza, jo tad saruna nevar notikt. Skaidrs, ka saruna nevar notikt, ja, bet ja mēs šo sarunu vēlamies, un jā, man nav problēmas ar cilvēkiem zolīdā vecumā, ņemot vērā šo pagātni, arī tad runāt krieviski, jā, sadzīves situācijā. 8 июля Сейм вас утвердил в должности министра, вы и раньше работали в этом ведомстве только в качестве советника, вы были депутатом Рижской думы, вот вы уже работаете в должности министра более 2 месяцев. С какими трудностями вы столкнулись или сталкиваетесь до сих пор? Еще, я понимаю, идет процесс, может быть, адаптации или уже он пройден?
Nē, man šis adaptācijas process bija ļoti nosacīts, jo no pirmās dienas es stājos samatā un jau nākamajā dienā bija guzma problēma, kuras bija steidzīgi jārisina. Un vienīgais, kas man tiešām, ja mēs runājam par tādu adaptēšanās procesu, kas man varbūt mazliet palīdzēja, ka ministra kabinets bija atvaļinājumā 2 nedēļas un nenotika ministra kabineta sēdes, kas paņem ļoti, ļoti daudz laika. Un jā, tādī laikā es varēju varbūt vairāk pievērsties tieši kultūra politikas un kultūras ministrijas tiešajām lietām. Varbūt, kā es, sadzīviski sakot, varbūt varēju vairāk mazliet ieskrieties, bet jā, īsti tam laika nesanāca bija uzreiz jāmet siekšā. Un ja jūs vaicāt, kādas ir grūtības, jā, patiešām es zināju un strādājot iepriekš ministrijā zināju, cik sarežģīts ir šis darbs un cik milzīgi cilvēcisku resursu tas prasa, bet no malas nekad to tu nevar sajust un arī tos iepriekšējos brīdinājums un rekomendācijas no iepriekšējās ministras sarunā, kad viņi man teica, ka tas ir fiziski ļoti, ļoti grūti, es domāju, es esmu ļoti, ļoti fiziski spēcīgs cilvēks un diez vai tas man varētu būt grūti. Jā, bet tagad šobrīd strādājot šīs 11 stundas katru dienu un nemitīgās tādā domāšanas intensitātē, es tiešām reizēm vakaros vienkārši apgāžos. Jā. Вот вы помимо того, что политик, вы еще и оперный певец, вы музыкант прежде всего. И вот про что ваша история сейчас? Вы себя ощущаете и определяете больше как политик или все-таки как человека, представляющий культурную сферу, как музыканта? Насколько я знаю, вы сказали о том, что продолжите свои выступления, несмотря на занимаемую должность. Jā, te mēs varētu paskatīties uz šo dažādu. Protams, es esmu pēc profesijas mūziķis, es esmu mūzikas profesionāls, man ir maģistra grāds mūzikā un milzīga pieredze roku mūzikā un tikpat milzīga pieredze operu mūzikā. 25 gadus es esmu Latvijas Nacionālās operas solists un protams, es no tā negrasos ne aiziet un es no tā nemaz nevarētu aiziet. Tie ir cilvēciski. Tas šo tanīpat laikā es esmu vienmēr bijis sabiedriski aktīvs cilvēks, un pēc tam arī pirms es kļuvu par Rīgas domas deputātu esmu bijis sabiedriski aktīvs, es esmu bijis Rīgas domas deputāts tomēr 6 gadus, esmu strādājis arī kultūras ministrijā, un laikam šī sabiedriskā, būt sabiedriski aktīvam, man šķiet, ka tas man ir ieaudzināts kopš ģimenes, un man vecāki vienmēr ir bijuši sabiedriski aktīvi, un es vienkārši nemaz nespēju savu dzīvi savādāk iedomāties. Protams, ka šobrīd es esmu primāri amatpersona, es esmu primāri politiķis, un tas, tā mana mūzicēšana, mana dziedāšana šobrīd, lai arī es esmu profesionāls, bet viņa sanāk tādā kā hobija līmenī, un tas ir tas, kur es, ja kādreiz māksliniekiem vaicā, kur jūs gūstat spēku un kur jūs gūstat iedvesmu, kur jūs gūstat iedvesmu, tad es kā šobrīd kā politiķis atbildēšu, jā, tas ir tas, kur es gūstu spēku un iedvesmu, jo es arī vakar, neatceros, kurā mirklēs to teicu, vakarā atgriežoties mājās pēc smagas darbdienas, es neskrienu taisnā ceļā uz virtuvi, kā tas varētu būt, jo paēst nav laika, es metos taisnā ceļā pie klavierēm un visu to, kas mani ir iekšā tādī dienā sakrājies, šīs emocijas, tās es tad izdziedu, jā. Вот если говорить о культуре, о Министерстве культуры, вот, допустим, Министерство здравоохранения занимается тем, что должно беспокоиться о здоровье общества. Министерство обороны защищает государство от внешних угроз. Да? Ну, я так очень тезисно. Министерство финансов занимается бюджетным управлением. Какая миссия, на ваш взгляд, у Министерства культуры? Культурс министрис, манупрат, главная миссия – ir nācijas saglabāšana. Jo šobrīd budžeta sarunās, tieši kā jūs sakāt, katrs ministrs nāca ar savu uzstādījumu, lai iegūtu papildus finansējumu, katrs ministrs nāca ar savu uzstādījumu, un veselības ministrs teica, nav iespējama
nācijas pastāvēšana, ja mēs visi būsim fiziski neveseli, ja, un tāda nācija nevar pastāvēt. Ja. Un savukārt, iekšlietu ministrs teica, ja, nu, mēs nevaram pastāvēt kā nācija, ja, ja mūsu nācija nav drošībā, ja mēs pat nevaram iziet uz ielas. Un katram ministram bija stāsts, ja, tāds galēji sakāpnās stāsts, kā mēs kā nācija nevaram pastāvēt, ja nav konkrētās viņa ministrijas. Nu, vkladavīt ja nāciju. Jā, tieši tā. Un, tad, un savukārt, es uz šo varētu teikt, jā, ja mēs, un ekonomikas ministrs teica, mēs nevaram pastāvēt kā nācija, ja mēs esam nabadzīgi, ja mums nepietiek ikdienas vajadzībām. Un savukārt es teicu, jā, iespējams, ja mēs būsim ļoti, ļoti ekonomiski stabili un pietiekami un fiziski veseli, tas nenozīmē, ka mēs pastāvēsim kā nācija. Ja mums nebūs mūsu kultūras, mūsu tradīcija, tad mēs šādi ekonomiski stabili un fiziski veseli būsim vienkārši kaut kas, bet tā nebūs mūsu latviešu nācija. Tā mēs nebūsim kā nācija, kā latviešu nācija, mēs būsim vienkārši nācija līdzīgi kā šobrīd, ja jūs aizvest jebkurā Eiropas pilsētā ar, teiksim, melnām brillēm un tās brilles noņemt nost un teiktu 3 sekundes laikā uzminiet, kurā valstī un kurā pilsētā jūs atrodaties, bieži vien jūs nepateikt, kur. Un tas ir tas kultūras uzdevums rūpēties par mūsu kultūru, par mūsu tradīcijām, jo atšķirībā no daudzām citām politiskām nācijām, kas radušās, Latvijas valsts ir radusies uz šī pamata, kā kultūra nācija ir radījusi šo Latvijas valsti. Как вам кажется, вот во многих сферах культура, если говорить о возможностях ее сохранения, она тесно связана с Министерством образования. Да? Но это можно наблюдать в Нидерландах, Исландии, Греции, Японии, когда Министерство образования занимается и культурой. То есть это общее ведомство. Да? Считаете ли вы, что действительно эти два ведомства должны пересекаться? И если да, то справедливо ли, что у нас в Латвии Министерство образования занимается еще и спортом? Nu, jā, vai tas būtu izglītības ministrē, būtu sports. Es droši vien, tas ir jautājums vairāk Šoplinskas kundzei. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, jo šī brīža sadalījums kultūras un izglītības ministrijās, manuprāt, ir pareizs. Nevar būt ļoti grūti. Для вас это отдельно, да? Министерство культуры? Būtu ļoti grūti savienot vienā ministrijā izglītību, kultūru, droši vien, kā jūs minējāt, tad būtu arī jābūt sportam klāt. Nu, es domāju, ka kvalitāte, droši vien, ja mēs runātu administratīvi, tas, protams, būtu ieguvums un administratīvi tīri. Administratīvi mēs varam savienot daudz ko, ja, bet vai iegūtu izglītības kvalitāte, kultūras kvalitāte, es par to nebūtu pārliecināts. Вот сейчас в Бонне, даже в эти минуты, может быть, вы знаете, как музыкант проходит огромный фестиваль, ежегодный Бетховенский фестиваль. Это вот весь сентябрь на протяжении 3 недель люди слушают концерты, открытые концерты. Да? Каждый день приходят люди. И на одном из дней этого фестиваля шел сильный ливень, погода была ужасная. И вот на главной площади люди стояли все зонтами, плечом к плечу, и слушали Бетховена, и никто не расходился. Это у них культура такая массовая, слушать Бетховена, да, вот несколько десятков тысяч людей было. И вот не кажется ли вам, что это как раз-таки усилия совместной работы ведомств и культуры, и образования? Ну, у меня это вызывает зависть. Es neesmu pārliecināts, ka tas ir īsti izglītības panākums. Tas tomēr ir kultūras panākums. Как мы можем это добиться? Ну, считаете ли вы, что к этому надо стремиться? Es nedomāju, ka tā būtu... Я не говорю, именно обязательно следовать этому примеру, да? Jā. Ну, у нас есть и праздник песен и танцев, jā, который нас также может объединять. Что еще можно, как еще можно воспитывать, что можно сделать для того, чтобы мы были объединены чем-то вот одним культурным общим вместе, там? Ну, mums ir, pirmkārt, ir jāsāk ar to, ka mums ir jāpanāk... lielāks pieprasījums pēc kultūras. Jo pieprasījums pēc kultūras,
ja, ja to runā skaitļu valodā, salīdzinoši nemaz nav tik liels. Un šobrīd man ir palaimējies, ka es esmu nokļuvis ministrijā laikā, kad tiks izstrādāts jaunās valsts kultūra politikas pamatnostādnes. Ne tikai, tiks izstrādāts jaunās sabiedrības integrācijas pamatnostādnes, un tiks izstrādāts arī jaunās kultūra politikas pamatnostādnes. Un mans mērķis ir, izstrādājot šīs pamatnostādnes, pulcināt kopā Latvijas, nu, ja drīkst tik skaļi teikt, gaišākos prātus kultūras nozarē, kuri nevienmēr domā līdzīgi un kuri nevienmēr domā vienādi, pulcināt kopā pie viena galda, lai kopā ar šiem cilvēkiem jau izstrādātu jaunās kultūra politikas pamatnostātnes. Un šis jautājums, pieprasījums, kā veicināt šo pieprasījumu pēc kultūras, kā veicināt to, lai pieprasījums pēc kultūras būtu vienlīdz svarīgs visdažādākajos sabiedrības slāņos, kuros tas ļoti atšķirās. Tas būs jau šo jauno kultūra politikas pamatu nostādņu viens no galvenajiem jautājumiem, un es ar nepacietību gaidu, kad varēs uzsākt darbu pie šī, jo godīgi sakot līdz šim, tik ļoti nopietnai tēmai, kurai jūs nu pat pievērsāties, man nav bijis pārāk daudz laika, jo ir bijis tautas valodā sakot jādzēš ugunsgrēki medijomā un cits lietas bijis milzīgs darbs pie budžeta sastādīšanas, bet šī lieta ir tā, ko es tiešām gaidu, un tā būs ļoti nopietnas darbs, jā. Ну, вы говорите о привлечении людей, разнодумающих, по-разному смотрящих, нестандартно, но вы считаете, что, иными словами, сказанного вами, у нас присутствует это культурное расслоение. Protams, jo pieprasījums pēc kultūras ļoti un arī nu, pēc mākslas ļoti atšķiras visdažādākajos slāņos, pirmkārt jau Rīgā un ārpus Rīgas, un tad arī dažādos sabiedrības slāņos šis pieprasījums ir ļoti dažāds. О какой культуре вы говорите? О какой культуре вы именно говорите, когда мы говорим о том, что уровень культуры различается? Что вы вкладываете в это понятие? Это общее образование, это, не знаю, поведение в обществе? Потому что культура, она... Это традиции, языки, да? Не, шеет примару наипар. Par kultūru tādā dziļākā skatījumā, nu, par profesionālo mākslu un tam līdzīgi es runāju kaut ko, kas ir vairāk kā popkultūra, vispirms. Un, protams, jā, es kā cilvēks, kurš pats ir, kā es minēju, nodarbojies ilgas gadus rokmuzikā, es arī neesmu tik kategorisks, lai noliektu jebkādas popkultūras izpausmas, protams, arī ne, bet es primāri runāju par to, jo jūs mani atvedāt uz šo tēmu, jās, par šo stāstu, par šo Beethovenu, un tad es vienkārši modelēju situācijas, kā tad Latvijā, kādu situāciju būtu Latvijā, ja mēs mēģinātu izveidot tādu līdzīgu, nosauksim to par akciju, ja? Nu, kāda būtu tie rezultāti, un šie rezultāti būtu cieši atkarīgi no tā, mēs tos varētu prognozēt šos rezultātus, ja mums būtu konkrēti jau analīze par šo kultūras pieprasījumu dažādos sabiedrības slaņos. Вы сейчас возглавили фонд интеграции общества. Да, вот само это слово интеграция, оно постоянно звучит во всех открытых дискуссиях. Я, честно, устала от него, я устала его произносить в новостях. И мне кажется, что с каждым годом определение этого слова в Латвии становится все уже. И поэтому мне кажется, что нам необходимо разобраться, прийти к общему знаменателю, что для нас всех значит интеграция. И поскольку вот вы возглавляете сейчас это учреждение, я бы хотела вас попросить, может, объяснить, но, знаете, не по-чиновничьи на канцелярском языке, а на простом человеческом, что такое интеграция в Латвии? Pavisam vienkārši, lai mēs runātu, integrācija tā ir vienota sabiedrība. Vienota sabiedrība, kura domā, kuras pamat principi un pamat uzstādījumi neatšķiras, kuri šai sabiedrībā ir vienādi. Un šeit mēs runājam vispirms jau par vienotu izglītības telpu, par vienotu informācijas telpu, un par vienotām vērtībām. Un tam visam ir jābūt vienātam. Tā ir tā, nosauksim to sabiedrības saliedētība, integrācija, bet mēs runājam par vienotu izpratni par lietām, par vienotām vērtībām. При этом допускаю, что в этом обществе живут представители разных этнических групп, но хотят Protams. Одного и того же. Protams. Un tas jau ir, labi,
Es jums minēju, es vakar runāju ar Itālijas vēstnieku un aizvakar ar Japānas vēstnieku. Mēs runājam katrs savā valodā, katrs esam mentāli atšķirīgs, taču attiecībā par Beethovenu mēs domājam vienādi. Un tieši tāpat, ja mēs runājam šeit, jebkura etniskā minoritāte, mēs varam runāt katrs savā valodā un katrs kopt savu kultūru, bet ir lietas, ja, kas ir Latvijas valstī pāri stāvošas, par kurām mums vajadzētu visiem domāt vienādi. Я абсолютно с вами согласна, мы все должны думать о благосостоянии нашей страны, трудиться на благо Родины. Я думаю, что каждый разделяет это мнение, живущий в Латвии, продолжающий здесь жить, платить налоги, участвовать, даже нет, не таком, участвовать, жертвовать, помогать другим людям. Да? Мы все люди этого общества. Но я скажу, к чему я веду. Вот, вот поскольку фонд интеграции, как вы только что сказали, он должен заниматься как раз-таки тем, что сплачивать общество, да, и создавая вот эти общие связи между представителями вот разных этнических групп. А скажите, а разве Министерство культуры, оно не должно своему основному населению, да, также, может быть, прививать терпимость к представителям других культур? Просто вот на этой неделе на вашем месте сидел Норман Срудевич. Знаете, кто это? Я. Yeah. Это глава Международного союза ромов. И он нам рассказывал, ну, такие неприятные вещи. Он говорил о том, что ромов до сих пор в Латвии не признают. Он говорил о том, что к ним относятся заведомо плохо, что латыши не хотят с ними работать, что им не доверяют проекты, что им даже не дают кредиты, что люди неохотно покупают их продукцию. Ну, если там они оказывают услуги, работают в ресторанах, что цыгане всегда в Латвии вынуждены скрывать свою национальность. И он сказал, что никто из них, никто, никогда не прописывают это в графе в паспорте, да, национальность. То есть они стараются этого не указывать. И вот я просто хочу понять, эта интеграция, она имеет обратную сторону? То есть мы согласны, ну, мы все жители, разделять одни общества, одни ценности, да, страны, но по отношению к нацменьшинствам, надо ли рассказывать и остальному населению, что надо уважительно относиться и к другим проживающим здесь группам, потому что, допустим, цыгане, ромы на этих землях живут уже более 500 лет, да, и это в том числе их земля. Я. Es mazliet atgriežoties pie jūsu šīs tēmas sākuma, ko jūs teicāt, ka mums ka jūs esat saprat un izturaties par to, ka mums ir jābūt vienādai izpratnei par valstī, proti arī atbildībai par valstī, tai skaitā nodokļu maksāšanā un citās lietās. Es negribētu to nonivelēt līdz tam. Tad mēs nonākam atpakaļ pie tā. Конечно, всё шире, больше, да, я. Jā, es negribētu nonivelēt, tad mēs atnākam atpakaļ pie vienas, kā es jau sākumā zīmēju, pie vienas valsts, ja, kas ir labi pārtikusi un godīgi maksā nodokļus un visiem viss ir labi. Nē, mēs joprojām visā šī. Я сейчас как раз про человечность. Jā, visā šī sarakstā mums ir jāatceras, ka šī ir Latvijas valsts un kādēļ šī Latvijas valsts ir dibināta. Un neatkarīgi no tā, par kuru mazākumu tautību mēs runājam, vai par romiem, vai par ukraiņiem, vai par gruziniem, jebkurā gadījumā kopjot savu mazākumu tautību kultūru un esot likuma paklausīgam pilsonim, jebkuram arī no šīs mazākumu tautības ir jāapzinās, ka pamatā šī valsts ir radīta, lai tā būtu vienīgā vieta pasaulē, kur eksistēt latviešu kultūrai, un latviešu tradīcijām, nācijai kā tādai. Tas ir vienkārši jāapzinās un mums, un tādā veidā, un mēs savukārt apzināmies, ka šī ir valsts, kurā mēs dodam iespēju jebkurai no mazākuma tautībai paralēli kopt savu kultūru, savas tradīcijas, savu etnisko identitāti nepazaudēt. Tas ir tas, kā es redzu šīs valsts darbību. Attiecībā par romiem, šeit es domāju, ka pārmetumi vismaz kultūras ministrijas virzienā būtu absolūti lieki. Mums ir ļoti plašs darbs ar romiem, tieši ar šo mazākumu tautību mums ir iesaistīti daudz cilvēku un mums ir milzīgi panākumi, mums ir, es varu minēt kaut vai arī mentoru programmas, ja, kur tiek tieši no Romu vidus atrasti cilvēki un attiecīgi izglītot, lai viņi būtu kā starpnieki, kā mentori runājot ar šo pārējo
ar šo pārējo nu, mazākumu tautību pārstāvjiem, es domāju, kultūras ministrija ir ielikusi milzīgi ja, darbu. Pat vēl mēs arī ministra kabineta līmenī atbalstījām Romu festivālu ar finansējumu un apgalvot, ka šeit nav, netiek atbalstīts nekas no Romu kultūras. Я сейчас не говорю про сторону ромов, да, и о том, что государство их поддерживает и пытается действительно заниматься их вопросами. Я сейчас говорю об отношении основного большинства жителей, да, к ним. То есть я говорю про обратную сторону интеграции, я говорю про нетерпимость нашего общества к тем людям, которые здесь также давно живут. Но вот я ссылаюсь на данные опроса из КДС, да, где высказывались жители Латвии о том, с кем бы они хотели работать рядом, сидеть за одним столом, учиться, у кого покупать продукты. И вот 66% сказали, что не хотели бы в своем окружении видеть ромов. Я вот к этой стороне. Tas ir, nu, jā, es domāju, ka tas ir arī katra cilvēka individuāls jautājums, bet es esmu pats audzis nelielā vidē Kurzemē un joprojām reģionā, kur es esmu pavadījis savu bērnību, joprojām tur tradicionāli dzīvo daudz etnisko romu un nekad neesmu redzējis nekādas neiecietības pazīmes pret šo. Ну, если они говорят, что такое есть. Ну, вы даже вынуждены скрывать в паспорте свою национальность. Вы не. Думаете, у нас эти настроения в обществе отсутствуют, таких нет? Не, ну, protams, ka mūsu sabiedrībā joprojām ir kaut kādi neiecietības gadījumi jebkurā sfērā, ja, tai skaitā droši vien arī rasismā un homofobijā un tamlīdzīgi, bet tie ir, manuprāt, atsevišķi izņēmumi, atsevišķi gadījumi. Es nedomāju, ka mēs varam runāt par tādu nu, tendenci, lai to nosauktu par tendenci. Es to gan es negribētu teikt, un attiecībā par Romiem es vēlreiz atkārtoju, kultūras ministrija, ja arī kaut kas tāds ir, kultūras ministrija ir ieguldījusi un joprojām ieguldi milzīgi darbu tieši šī jautājumā. Lai... Nu, вот по поводу тогда поддержки. Господин Рудевич сказал, мы говорили о периоде Второй мировой войны в Латвии, он рассказал о том, что цыгане, живущие в Латвии, пострадали от геноцида, 8 тысяч было уничтожено ромов здесь. И он напрямую обращался к министру культуры, я, к сожалению, не уточнила к вам, я, наверное, сомневаюсь, или к вашей предшественнице, госпоже Мелборде, с одной только просьбой выделить небольшой участок земли для того, чтобы ромы в Латвии могли создать мемориал жертвам геноцида ромам здесь, да, и им было отказано, то есть они даже не просят деньги на строительство, а просто просят какую-то, вот там, землю условно 10 на 10, чтобы они могли построить этот мемориал, то есть то место, где ромы в Латвии могут собираться вот в памятные дни, да, вместе все. Tad es noteikti gribētu konkretizēt, kur konkrēti šis te zemes iecerētais zemes gabals un iecerētais memoriāls bija paredzēts konkrētu vietu. Man tas būtu ļoti svarīgi zināt. Может ли Министерство культуры, ну, я, к сожалению, не знаю, о конкретном месте идет речь, может быть, это было абстрактно, что вопрос звучал иначе, что Министерство культуры может предложить? Можете ли вы какое-то предложить, я не знаю, место, которое, ну, условно, принадлежит государству, и оно действительно может выделить? Nu, diez vai kultūras ministrijas īpašumā ir tāds iespējas. Ne, es domāju, ka šis jautājums ir mazliet sakāpināts, jo, nu, es nedomāju, ka šeit problēma ir, es tiešām tam nespēju noticēt un esmu pārliecināts, ka tā tas nav. Ja vien tiešām šis konkrētais, nu, konkrētais zemes gabals ir izvēlēts adekvātā vietā un tam līdzīgi. Хорошо. Вот многие страны, вы говорили о том, что миссия Министерства культуры – это вот сохранить нацию.
И многие страны, ну, в силу своего исторического развития или в духе общего, общей глобализации, они перестали быть национальными. Да? Ну, я уже не буду говорить про страну иммигрантов США, где 10 человек разных могут быть одновременно по паспорту американцами, и они могут быть одновременно представителями разных культур. Да? Или идеи мультикультурализма сейчас очень популярны в странах Западной Европы, развитых стран. Это Германия, Франция, Великобритания, как раз там наблюдается и значительный приток мигрантов, это страны ну, мультикультурные, там есть страны, где превалирует много языков, там Швейцария, Люксембург, Нидерланды. Вот как вы считаете или предполагаете ли вы, что, допустим, через 50 лет с естественным развитием прогресса, да, неостановимым, общей космополитизации Латвии удастся сохранить вот эту свою национальность, о которой вы говорите? Это то, что я цинюсь, и я это считаю своим главным задачем, будучи министром. Вы не можете представить себе Латвию интернациональной? Nekādā gadījumā. Tā vairs nebūs Latvija. Tā vairs nebūs, kā es jau kuru reizi šodien uzsveru, mums ir jāapzinās Latvijas kā valsts rašanās iemesli un mērķi. Un tie ir pilnīgi savādāk. Un ja bieži vien, ja mēs runājam par šo valodas politiku, par kultūras nosargāšanas vai tradīciju nosargāšanas politiku, tad mēs bieži salīdzinām nesalīdzināmas lietas. Un paldies, ka jūs to izdarījāt korekti, runājot par Ameriku, jo piemēram, Amerika vai kāds cits valsts, viņas ir radušās pilnīgi savādāk. Viņas nav radušās kā nacionāla valsts, un šeit nevajadzētu nekad mēģināt rast šādas salīdzinājumas, ja arī vai valodas jomā, bet ko es gribēju teikt, manuprāt, ka cilvēki ir patiesībā diezgan divkosīgi. Divkosīgi savā domāšanā, jo jā, mēs ikdienā mēs arī tie cilvēki, kuri sevi uzskata par tādas globalizācijas piekritējiem un ikdienā nodarbojas ar to, ka pārliecina cits, ka 21. Gadsimtā pasaulē ir jābūt globālai un visiem ir jārunā vienā valodā un nav svarīga vairs tava ne etniskā izcelsme, ne valoda, ne patiesībā nekas cits. Un tad tu šim cilvēkam pavaicā, ko viņš darīs atvaļinājumā, un viņš tev atbild, jā, kad viņš brauks uz Taizemi, bet viņš zina, tur Taizemē stūrītī laukos kādu vietu, kur viņš vēl grib redzēt to īsto Taizemi, jo viņš to uz to, kur brauc citi turisti, tas viņam nav interesanti. Un te ir tā pretruna, ja, ka mēs ikdienā darām par to un slavējam, cik labi ir globālā pasaule, bet tad, kad mums ir atvaļinājums, un tad, kad mēs gribam kaut ko patiešām savai dvēselē, patiešām savai sirdī, tad mēs meklējam kaut ko īstu, kur vēl var saprast, mēs aizbraucam vienalga vai Taizemi vai Grūziju, mēs braucam augst kalnos un braucam uz kādu ciematu, jo mēs gribam redzēt to īsto Grūziju, to īsto, un tā īstā Grūzija nevar saglabāties tad, ja mēs ikdienā, veidojot globālo politiku, visu to īsto paši iznīcinām. Un mēs esam gatavi, tādī pat laikā vidas aizsardzībā, mēs esam gatavi braukt uz kaut kurien, lai atrastu kaut kādu augu vai puķīti, ja kur vēl tā ir saglabājusies tāda neskārta un apskatīties šo puķīti un cīnamies un izdodam miljonus noteikumus, lai šī puķīte izdzīvotu tikai, lai neiznīk no mūsu faunas. Jā, zinies jau krasnu knīgu. Jā, arī ierakstam sarkanajā grāmatā, lai viņi neiznīk no mūsu faunas. Un tādī pat laikā mēs ļoti viegli prātīgi skatāmies uz to, kā no pasaules kartes izzūd tautas, nācijas, valodas. Ja? To mēs skatāmies. Mēs viegli prātīgi, bet par katru puķīti mēs cīnāmies ļoti, kā saglabāt mūsu dažādību. Я понимаю вашу идею, но можете ли вы признать в том, что этот процесс необратим? То есть, если мы не строим из себя Северную Корею, то наши люди будут продолжать уезжать, да, приезжать новые, другие, никогда не слышавшие про праздник Лига, да, женщина будет уезжать, встречаться с иностранцами, либо наоборот, приезжать сюда, это уже будут другие здесь живущие люди. То есть, любой селекционер скажет, что в чистом сорте, да, вот в чистом виде будет сохранить, может быть, ту латышскость, про которую сейчас говорите, это будет очень сложно. Но в силу того, просто где мы находимся, да, если вот смотреть с точки зрения географии, да, даже сейчас я обращаю внимание на результаты экзаменов централизованных в школах, везде результаты с каждым годом падают, все хуже. И латышский язык, и математика, история. Но
из года в год уровень, общий уровень во всех школах, и нацменьшинствах, и латышских школах, английский сдают с каждым годом все лучше. Да, это то, что прослеживается из года в год. Таким образом, как бы эта тенденция и нацеленность, может быть, на, демонстрируют и дети, да, вот на это общее, я имею в виду, что мы свободны в своих передвижениях, да, мы пользуемся различными каналами, мы стремимся быть, ну, вот этой общей тенденцией. Даже сейчас говорю про молодежь, да. Как вы пытаетесь вот это законсервировать? Es nevēlētos to iekonservēt, un tās ir tas sarežģītais jautājums, par ko es arī runāju, par ko es runāju stājoties amatā, par ko es runāju ar, ar mūsu valsts prezidentu, un pirms, pirms valsts prezidents tika ievēlēts amatā, viņš, viņš tikās ar, ar daudziem politiķiem un, un runājās par, par savu vīziju, un es prezidentam uzdevu konkrētu jautājumu, prezidenta kungs, nu viņš vēl nebija tajā mirklī prezidents, es uzdevu konkrētu jautājumu, vai jums kabatā ir moderna nacionālisma recepte? Viņš teica, nē, nav. Jā, bet tas ir tas, ko es, tas ir tas, ko es vēlos panākt. Es vēlos panākt, lai, lai uz, uz šo, ko jūs sakāt, kas iebilst pret globalizāciju, pret visu padarīšanu vienādu, lai mēs uz to neskatītos, kā, kā jūs nu pat minējāt, kā uz kaut kādu iekonservēšanu, kā uz kaut ko senīlu, kā uz kaut ko neiederīgu 21. Gadsimta pasaulē, es vēlos kaut kā rosināt cilvēkus saprast, ka, ka tā pasaule, uz kuru mēs ejam šī globalizācijas, globalizācijas ceļā, nebūs interesanta nevienā. Mēs vēlreiz atkārtojos, un tad mēs savā atvaļinājumā brauksim, meklēsim to īsto to pasauli. Un kad šobrīd mēs varbūt arī savā skrējienā uz visu vienādošanu, uz visu padarīšanu ērtu un izdevīgu. Mēs šī savā skrējienā varbūt esam pārāk ātri ieskrējušies un pat nesaprotam, ar ko tas var beigties. Mums vajadzētu mirklīti atapties un saprast, ka tā nav tā ideālā pasaule un ka tā pasaule ļoti daudz zaudēs. Viņa zaudēs tieši ar to, ka mēs pazaudēsim katrs to savu īpašo, ar ko mēs šobrīd varam lepoties. Bet tā ir problēma, jā, tā ir šobrīd problēma, jo katra Eiropas nācija, kur mēģina šobrīd aktīvāk cīnīties par savu pastāvēšanu savā kultūrā, savās tradīcijās, savā etniskajā būtībā, ir spēki, kas uzreiz šo mēģina pasniegt tādā populismu mērķi un teikt, jā, nu viņi ir traki nacionalisti vai viņi ir populisti un tamlīdzīgi. Arī droši vien, piemēram, es, ja, kurš savā valstī kā amatpersona runās savas valsts valodā, kas ir tikai normāli, manā uzturē arī droši vien mani, kāds no jūsu klausītājiem uzskatīs par rusofobu vai kaut ko tamlīdzīgi, tas lietas vienkārši ir jāskatās nu, pēc lietu kārtības, un te ir ļoti daudz darāmā. У нас остается совсем немного времени, хотелось бы еще затронуть вопрос о СМИ, закон о СМИ, который в том числе касается нас, как радиостанцию. Вот закон о СМИ, не знаю, знакомились ли вы с ним или нет, но он в своей редакции не менялся с 90-х годов, он до сих пор называется закон о печати. Да, и средствах массовой информации. Вот как сейчас обстоят с ним дела, я так понимаю, что вы активно над ним работаете, ну, чтобы вывести в том числе и общественные СМИ с рынка рекламы. Jā, protams, mēs pie tā aktīvi strādājam, bet nu, visaktīvākais darbs norīt, protams, Saimā, ja, kur šis likums tiek skatīts un zina tikai to, ka tur ir vismaz 140 dažādu priekšlikumu, un tas darbs neiet tik ātri. Darbs pie iziešanas, sabiedrisko mediju iziešanas no reklāmas tirgus notiek neplā, un te atkal ir, ko es iepriekš minēju, ja, ka nevienmēr ir cilvēkiem ir skaidra un redzam lietu kārtību, kā piemēram runājot par šo. Ja mēs bijām pie valsts prezidenta diskusijā par sabiedrisko mediju, par to, cik sabiedriskam medijam ir jābūt spēcīgam un valstī tam ir jāpalīdz, un tur bija ļoti daudz mediju pārstāvju, un visas dienas garumā kā tāda caurviju simfonijas motīvs skanēja par to, ka sabiedriskam medijam, piemēram, jābūt absolūti brīvam un neatkarīgam no politiķiem, no politiķa ietekmes. Ja. Tikko notiek kādas nebūšanas sabiedriskā medijā vai radio vai televīzijā, tā cilvēki no radio un televīzijas skrien taisnā ceļā pie kultūras ministra un saka, ministra kungs, iejaucieties mums tur tā un tā. Saka, bet jūs taču esat tie, kuri nevēlas šo politisko iejaukšanos. Un tad arī tad te ir jāsaprot, cik tālu politiķi
ideoloģija veido šo mediju politiku kopumā, un kur tad beidzas viņu kompetence, nevis kompetence, bet tas rāmis, kur beidzas, kur tiešām viņam nevajadzētu jaukties vairāk iekšā, ko vajadzētu darīt neatkarīgai institūcijai neplam, kas tiek apstiprināts no Saeimas, un konkrēti tad nodalīt šo un saprast, kurš par ko tiešām atbild un cik tālu politiķis atbild par mediju politiku un cik tālu jau viņa klātbūtne jau ir traktējama kā politiska iejaukšanās. Вы уже ранее высказывались о языке вещания, общественных СМИ на русском языке. Я хотелось бы у вас уточнить, поскольку мы являемся коммерческими СМИ, как вы относитесь к русскоязычным, ну и вещающим на других языках коммерческим СМИ в Латвии? Есть ли у вас желание сокращать такую долю, или вы абсолютно нормально относитесь к их присутствию на этом рынке? Ну, как я всегда esmu uzsvēris, es esmu par krievu valodas pašpietiekamību Latvijā. Es neesmu nekad par pret krievu valodu kā tādu, bet par krievu valodas pašpietiekamību. Un manuprāt, ka visa tā problēmas sakne, manuprāt, tomēr ir izglītībā. Manuprāt, problēmas sakne viss ir tā, ka mums nav vienotas izglītības sistēmas, un mēs neesam pārgājuši uz vienotu izglītības sistēmu 90. Gados, kad tas bija jāizdara. Un pilnīgi cita situācija ir tad, manā uztverē. Pilnīgi cita situācija ir tad, ja cilvēks, jauns cilvēks, absolūti brīvi pārvalda valsts valodu, brīvi pārvalda latviešu valodu, taču viņam ir ērti, ja viņš vienkārši grib klausīties radio vai skatīties televīziju savā dzimtajā valodā. Tā ir viena situācija. Ili na ļubom jizikie. Jā, vienā kurā citā valodā. Un otra situācija, ka viņš šo radio vai televīziju skatās krievu valodā tikai tādēļ, ka viņš īsti nepārvalda latviešu valodu. Nu, tā ir pilnīgi cita situācija. Ja tā ir šī pirmā situācija, ko es saku, mums ir sakārtot izglītības sistēma, mēs lieliski zinām valsts valodu, mēs pārzinām Latvijas valsts kultūru. Tagad pēc būdot? Jā, nav problēma, protams. A если вас этот уровень общего знания латышского языка будет не устраивать, то вы бы выступали за сокращение, в том числе и коммерческих СМИ на русском? Или, ну, это следует, этот вывод следует из вашего... Nē, es, jā, nu, tādā gadījumā es teiktu, jā, ka, jā, tas veicina krievu valodas pašpietiekamību, jā. Un tas nav par ko es priecātos, ja, jo es priecātos, ja, ja tiešām, ja valsts valoda ir absolūti pietiekamā līmenī, tad radio stacijas var būt 100 valodās, katrs var klausīties savā ērtākā, tā nav nekāda problēma. Bet ja tā ir izeja no situācijas radīt radiostaciju tādēļ, ka cilvēki nepārzina šo valodu, tas jau ir daudz savādāk jāskatās šo jautājumu. Un arī kāda ir šī auditorija, protams. Спасибо большое, господин Пунтулис. Я напомню, это был министр культуры Латвии Наурис Пунтулис. Спасибо большое, что к нам пришли. Провела передачу Алена Борисова. Всего доброго. Подождите.